Latvijas čempionātā klāt 4. finālspēle līdz šim Kurbats ir vadībā ar 3-0. Kurbats uzvaras gadījumā kļūst par čempioni. Cīnās abas komandas malači, super puikas, bet uzvarēs labākais – Kurbats! Zemgalē šodien ir pulvers iekšā. Es domāju, ka vinnēs tomēr šo spēli. Ir jāvinnē. Jārīvē tikai uz priekšu līdz galam! Šodien jābeidz sērija! Kurbats čempions! Uldis Čalpa tiešām lielisks pirmajā periodā Kurbata vārtos. Otrā perioda sākumā aktivizējās Kurbats, devās uz priekšu, izveidoja vairākas bīstamas moments, un šeit arī pirmais vārtu guvums Gatīs Grīciņš, kas panāk 1-0 Kurbata labā. Lieliski piespēle Toma Hartmaņa izpildījumā, uzreiz pagriezienā piespēle Gatīs Grīciņš, kas nevilcinoties. Raida ripu tālajā vārtu stūrī, lielisks sākums Kurbata komandai. Gadu pēc kārtas. Šajā mačā viņiem uzvar ar 1-0 un sērijā viņi ir pārāk ar 4-0. Otro gadu pēc kārtas Kurbats kļūst par Latvijas čempioniem. Toms Bluks komandas kapteins ceļ virs savas galvas un virs komandas biedru galvām kausu Kurbats čempioni otro gadu pēc kārtas. Neaprakstāms, Vigars. Īstenībā tā īsti Latvijas čempiona kausu nebija izcīnījis. Nezinu, bijām bišķi, bija grūti. Nedaudz bijām varbūt atslābuši, domājām, ka viņi tā vieglāk spēlēs. Viņi iznāca cīnījās. Tad jau mēs ar otro periodu sākām uzspiest savu spēli un tā arī izdevās uzvarēt. Skaidrs, ka daudz darba padarīt no sezonas sākuma. Vispār sezona interesanta, ka tāda ar kontinentālo kausu, ar kausa finālu tur zaudējām. Ilgs ceļš, daudz emocijas, laimīgi beidzām to sezonu ar uzvaru un visi priecīgi. Nu, skaidrs, ka zinājām, ka viegli nebūs tas pēdējais solis. Vienmēr ir grūtākais un mēs to zinājām. Bija uztraukums, es domāju, ka otrē periodā to parvarējām. Un sākām spēlēt tā, ka vajag, iemetām un uzvarējām. Trūkst ārā. Viņiem nebija ceļa atpakaļ, viņi sidās par katru laukumu un centimetru. Oi, tas man bija pārsteigums, jo mājas kandidāti bija ļoti daudz. Tā kā ļoti negaidīti. Savā spēlē nebija trīs kārtas kaut kur. Vajag tā komandā jautā, kad tā būs, kad tā būs. Tad smierīgi, tad, kad būs, tad arī būs. Tad, kad vajadzēs, tad arī būs.